Labvakar! Šovakar mūsu studijā viesojas Kārsavas novada uzņēmēja darbības konsultante Inga Bernāne un uzņēmēja dizainere Gunta Nagle. Labvakar! Labvakar! Kā jūs teiktu, kādēļ novadam ir svarīgi vietējie uzņēmēji un ko tie sniedz pašvaldībai, iedzīvotājiem un sev pašiem? Pirmam kortam uzņēmējs ir vīna no Kārsavas novada vietēbam. Protams, tie ir neatņemama sastodaļa. Un vispār jī ir personības. Aiz katra no jīm stāv stosts, aiz katra no jīm ir idejas, ir sapņi, ir izlūlotas darbības. Tie ir cilvēki, kas ir izavēlējuši šīs Kārsavas novadu kā vītu, kur realizēt savus sapņus, kur būt, kur darēt sev, darēt citim. Tie ir cilvēki, kas rada darba vietas gan sev, gan, protams, arī novada iedzīvotājiem. Un mēs jums ir daudz kūnīm mocētīs. Ja mēs, protams, uzklausēt, ja mēs, protams, atdziedēt jūs tostus, neatņemamas vietības, protams, da. Kā es vispār raksturotu, kāda tad ir situācija, kā ar savas novadā tieši uzņēmēja darbība, un varbūt pat varat padalīties ar kādu veiksmes stāstu? Prīkš moza novada, mēs jums ir ļoti radoši uzņēmēji. Jūs ir daudz, un mēs jūs nadalām lielos zemniekos, mēs jūs nadalām ražotojus, kas ir pazīstami visā Latvijā, mēs jūs nadalām moražotojus. Jī visi ir cilvēki, kas ceļ kūpē un novada vietēbu Latvijas mārūgā, un katru godu, katru gandrēšu vai dīnu mēs sazastūpamies ar itīm veiksmistostiem, ko mēs redzam apkort. Protams, viena no lītām, kas arī man ir mūna darba arots, ir turismas. Un mēs šobrīd esam tādi pazīstami ar veiksmistostu tematiskie ciemi. Tirgus ciems, kas ir Malnavāca runās, jis ir gojis ar tādu šobrīd ļoti populāru vārdu, kā konkurence, bet jī nadala konkurentus, jī aicināja visus porījus tematiskus cīmus, vītējus ražotojus, lai apsavīnotos vienā skaistā pasokumā, lai iedzīvotojumu un visiem sniegtu šo te visas dienas garumā ļoti kvalitatīvu izklaidi, arī izpievi izagodot tepat Kārsavā vai tuvākajā apkaimī ražotus produktus un tur nav šīs te konkurences, tur ir tikai un vienīgi sadarbība. Tāpēc es domāju, ka Kārsavas novads šobrīd ir ļoti tāds Latvijā vai Latgalē zināms ar šom te jaukom sadarbības izpiem, kad uzņēmēji savā starpā runājās, jī savā starpā veido šo te nākotnes pēctecību. Ir svarīgi par uzņēmēju darbību un ekonomiku domāt jau agrā vecumā. Varbūt ir arī tiek veidoti mācību firmas skolās jau? Es nezinu, ka Gunta, es gribētu laikam sacēt, kad par uzņēmēju mēs kļūstam jau smiršu kastī, jo tīm mēs, protams, pordot saulīt saptu plociņi māmai, tētiem un saviem bīdrim par noteiktam naudas summam, bet da, Kārsavas novada vidusskola ir arī tāds labijas piemārs, kad jaunīts, jam ir tikai 15-16 gadu, jis uzadrūšanojās sokt savu uzņēmēju darbību. Es laikam nezabēšu sacēt uzadrūšanojās, jo tas nav vīgli. Un jis šogad sviņ jau 10 gadus, kā jī ir aizsaukuši šo te skolānu mocēvu uznēmumu kustēvu. Un es domāju, ka tas viss ir noritījies ļoti veiksmīgi līdz šim. Protams, nebis pasniedzēju un skolotoju pīpalēdzēbas, bet jā, jī ir malači. Jī tiešām darbojās un ir ļoti veiksmīgi. Tieši tas pats arī ir Malnavas koledžā. Tieši tāpat kā Kārsavas vidusskola, arī Malnavas koledžā viņam arī ir mācījumu uzņēmumu bērniem. Un kā jūs teiktu, kuri tad ir tās labākās jauno uzņēmēju, skolēnu uzņēmēju idejas ir aizgājušas sabiedrībā? Nu, principā tas ir atkarīgs, ko viņi piedāvā personīgi manu. Kas pie manis ir aizgājis, tie ir rotājumi, to, ko bērni ir veidojuši šajā gadā. Jā, viennozīmīgi tie ir tos pošu darinotos lītas, kas ir dovaņenis, kas ir suvenīri, kas ir tādas lītas, ko mēs, mozes lītenis, ko mēs ikdienā varam paņemt lēdzā, atstot mojos. Un itamā godā mēs arī mocēbu uznāmumiem vārām tādu lietu, kā integrāciju lielokā tirgā.
īmaisim pizadolos arī lelījūs ikmienieša tirgūs, kas nozīmē, ka jūs preci rats arī cilvēki daudz vairāk nekai 100 un nekai 1000. Un nesen aizvadētajā nedēļā mēs jums bija arī Jura Dīnes tirgus tirgus ciemā, un viens no mocēba uznāmumiem pīdovo pašus pīstas sulas no dabēgiem produktiem. Kas ir, man liekas, tāda ļoti mūsdienos arī vajadzīga līta, tas ir veselīgs produkts, un jī jau domāja pavisam savaidok, jī jau vīt uz lelokiem apgrīzīniem, jī strādāja ar šo te gromatvedību, jī strādāja ar papēriem, jī mocos, un, protams, ir jauki, ja ir šeit pīredze peļņa, un tad tu redzi, ko nozīmē sava naudiņa, bet jī ļoti veiksmīgi te golā ar šom te zaudījumu lītam, kad jī izrunāja, kur ir problēma, jī izrunāja tos lītas, kuros varētu uzlabot. Tas ir, protams, kā es jau minēju, tas ir ļoti atkarīgs no to vadietoja, no to školotoja, bet jā, tas ir, es arī visiem školāņiem varētu izsacēt, pīzadeļāt šo mūsu mācību uznāmumos, jo tie ir ļoti vietīga pieredze. Teicāt, ka šī te mācību firmas jau ir 10 gadus. Jau pirms 10 gadiem sākās Kārsavā, un vai ir kāds uzņēmējs, kurš ir šos te 10 gadu, pirms 10 gadiem bijis kāds pēriena punkts, un tagad vēl joprojām ir veiksmīgs uzņēmējs? Tādu piemēru es, laikam, nevaru pīvest. Gunta, ko tu sacēsi? Nu, personīgi, manuprāt, mēs abas divas neesam īsti no Kārsavas. Jā, jo mocēba uznāmami mēs arī sekoju tikai pārdīvus 4 gadus laikā, kad es esmu redzījies. Varbūt jīmtos idejas ir tādas pagaidām moziņas, un varbūt to papildus spāka, to instrumenta norpusis datrauks, lai to loka pēc vadītājos to turpinot, ok, uzņēmē darbēbu, bet mēs ļoti labprot jūs atbalstot arī turpmāk, un izpējams šogada konkursā, par ko mēs runāsim to ļoti, tad arī kaits no jums startēs uz leloku uzņēmē darbēbu. Jūs, Gunta, esat jaunā uzņēmēja dizainere, modes salona Lagu īpašniece, un kurā brīdī jūs sapratāt, ka uzņēmēja darbība ir tas, ar ko jūs vēlaties nodarboties? Nu, pirmkārt bija tā, ka es mācījos ārpus Latvijas. Mērķis bija tāds, ka atbraukt atpakaļ uz mājām Latviju, Latgali, uz Kārsavas novadu, un reāli tāpēc, ka situācija darba jomā ir tāda, kāda viņai ir, es vienkārši nolēmu, ka varbūt es sākumā mēs varētu pati sevi nodrošināt ar darba vietu. Līdz ar to reāli vienīgais, teiksim tā, variants, kā to varēja izdarīt, bija uzsākt savu uzņēmējdarbību. Nu, protams, ka es biju plānojusi, ka tas varētu kaut kad būt, bet es nebiju domājusi, ka varbūt tas notiks tik ātri, bet vienkārši tā nu sagadījās, ka bija iespēja, tad es arī to uzsāku. Varbūt īsumā varētu vairāk iepazīstāt ar savu darbības sfēru? Es nodarbojos ar apģērbu modelēšanu, dizaina izstrādi un šūšanu. Principā strādāju gan ar individuālajiem pasūtījumiem, gan ar kolektīvajiem. Un līdz tik uz tam arī es tā kā veidoju apģērbu kolekcijas. Šatā arī aksesuārus. Minējāt, ka no ārzemēm vēlaties atgriezties tieši Latgalē, tieši Kārsavas novadā. Kāpēc? Jo varbūt galvaspilsētā vai lielākās pilsētās būtu tieši lielāka perspektīva. Nu, iespējams, ka es atkārtošos, jo kaut kur jau esmu šos vārdus teikusi, bet es uzskatu, ka pirmkārt tas ir atkarīgs no cilvēka un no tās jomas, ko viņš izvēlās darīt, bet, teiksim, ja mēs ražojam, teiksim, produkciju, tad nav nozīmes vietai, kur tu atrodies, bet galvenais ir virziens, kurā tu dodies. Principā, ja tu šo produkciju ražo, tad, ja klients nenāk pie tevis, tad tu ej pie klienta. Un līdz ar to, nu, līdz šim es neesmu saskārusies ar tādu lietu, ka man būtu maz klientu. Un tā kā līdztikus es arī strādāju pie apģērbu kolekcijām, tad galvenais ir tas, ka lai reāli viņas varētu pārdot kaut kur citur, ja ne uz vietas. Mm-hmm. Līdz ar to nu, nav nozīmes tam, ka tas ir Kārsavā vai Rīgā. Kā jūs vērtējat savu nu, jau 2 gadu darbību? Nu, ja salīdzinu ar 1. gadu, protams, ka ir jūtama maza izaugsme. Mēs tagad strādājam jaunākās telpās, mums ir vairāk klientu, ir arī patstāvīgais klientu loks. Līdz ar to, jo ir vairāk klientu, ir vairāk darba. Ir vairāk darba, ir vairāk rūpju, nu, bet arī gala rezultātā ir lielāks gandarījums. Ja salīdzinu ar 1. gadu, tad varbūt 2. gadā esmu vairāk pievērsusies pie mārketinga, un, teiksim, vairāk es braucu uz izstādēm, un, teiksim, tur es vairāk tā kā popularizēju zīmolu tālūk. Un kā jūs vērtējat, kāds tad ir priekšrocības un trūkumi uzņēmēja darbībai? Jo, nu, 2 gados arī ir uzkrāta sava tiesa pieredzes.
Nu, ja es teiktu savā specifiskā, teiksim, jomā, tad, ja sākotnēji iekārtas, kuras es iegādājos, bija paredzētas, teiksim, plašākai pielietošanai, tad reāli, kad jau strādā ilgāku laiku, dažām iekārtām ir noslogojums netik liels, un principā tad arī nu, tā noslogotība nav tik liela, un varbūt varēja kaut kā savādāk to sākuma kapitālu ieguldīt. Bet kopumā nu, viss ir nu, tā kā bija plānots. Jo, manuprāt, ja uzņēmējdarbībā iet, tad jau cilvēks principā plāno, tas nav tā kā zaķa lēciens. Līdz ar to, nu, ja tu esi kārtīgi izplānojies, tad arī viss, ko tu pēc tam dari, principā iet pēc plāna. Nu, principā. principā. Kā jūs jūtat, vai saņemat kādu atbalstu no pašvaldības savām nepieciešamībām? Jā, pateicoties Ingen pašvaldībai, es biju šogad izstādē Rīgā, Baltūr, kur es prezentēju savu Line kolekciju, arī aksesuārus. Protams, ka šī izstāde deva labu pieredzi un arī jaunus kontaktus. Cerams, ka arī nākamgad veiksmīgi tikšu. Jā, un kopumā tagad arī būs šis konkurss Step Up. Jau otru gadu viņš ir, jā? Jā, otru gadu, un jā, pagājuši, kad es netiku nekā dalībnieks, nekā, nezinu, žūrijas dalībnieks, taču šogad mēģināšu piedalīties kā dalībnieks. Kāda tad jums ir nākotnes plāni, jo Step Up saistās jau ar attīstību? Jā, es ceru un plānoju dažādot savu darbības sfēru. Varbūt mazliet savādākā jomā, bet nu, tas pagaidām ir noslēpumā. Tie, kas seko man, tie redzēs sociālajos tīklos vai nu, reāli dzīvē. Un, nu jā, tādas ir tās ieceres. Mēs jau aizskārām šo te konkursu Step Up. Īsumā iepazīstināšu, ka tas ir uzņēmējdarbības seminārs un uzņēmēja biznesa ideja konkurss. Kur var savas idejas var gūt finansiālu atbalstu no pašvaldības līdz pat 2000 eiro. Un kā radās šāda te ideja un nepieciešamība pēc šāda konkursa? Es varbūt sokšu ar mazu sūļu atpakaļ, jo Gunta ir arī, mīsim, ļoti labs piemērs jaunīšiem. Mīsim, trūkst uz vidas varbūt tos motivācijas, to patriotisma sajūtas, un mēs cenšamies Guntu rodēt kā piemēru, labu piemēru tam, kad tu vari aizbraukt toļi, tu vari iegūt ļoti labu kvalitatīvu izglītību, bet tu vari atsagrīzties sātā un darēt lītas tev uz vītas. Un tas, jā, tas ir grīvuši, protams, tam tā būtu jobūt, un tu ieguldi daudz vairā savu spākutumā visā īkšā, bet arī atdevi ir daudz lielokam, un te dzim to vītu arī tu palīdz darēt otrok labok, straujok. Un par šo te ideju, idejas autors, mēsim, ir Jūras Vorkais, kas ir jauniešu biedrības pūga, vadētojs. Un es laikam nazabēšu sacēt tā, ka tas ir līdzīgi, kā ir divritini. Ir jau kaut kur redzēts ļoti labs piemērs, kā šī sistēma darbojās, un mēs vienkārši mēģinām jū pielāgot Kursavas novadam. Un trīs gadi atpakaļ mēsim radās ideja, ka mēs varētu uzreikot tādu motivācijas semināru jauniešiem, lai jī pazaverās uz vitējiem uzņēmējiem, lai jī pazaklausos jūs stostus, lai jī pazaklausos, cik varbūt trokas bija tos idejas sokūdnieji un cik toļa cilvēks ir aizgojis, jo ja mēs palosam žurnālus un patiemējam intervējas ar slaveniem uzņēmējiem, tad pirmīs un vienīgīs, ko jī saka, kad manā ideja nīdz neticēja. Jī sacēkās, esmu troks, un tas ir visiem uzņēmējiem, jo jī ir troki un azartiski cilvēki darotos līdzes, ko jī dara šobrēd. Tāpēc mēsim bija galveno dūma tieji motivēt jauniešus darēt tāpat un censties darēt labāk. Un kā jūs redzat, kāds ir rezultāts? Rezultāts ir labs. Ar katru gadu mēs varbūt arī informāciju tehnoloģiju laikmetā cilvēks kļūst izglītētāks. Jis redz daudz arī citas lītas, kas nok no ārzemum un salīdzinot ar to pieredzi, kas ir tev uz vītas un ar tiem cilvēku stostiem, ko mēs jums sniedzam, piemēram, semināra laikā katru gadu, tad daudz vairāk jaunieši saprot to, ka jī var, jī drēkst un jī drēkst darēt. Noteikti, tas ir izaugsme viennozīmīgi.
Šogad konkurss tiks veidots divās daļās – motivācijas un radošuma nedarbnīca un tad arī pats šīs te biznesa ideja konkurss. Un ko tad varēs iegūt šajā te seminārā un radošuma nedarbnīcā? Mēs arī atējām no to nosaukuma seminārs un veidojam jau par nedarbnīcu. Pirmīs, ko var iegūt, tas ir fantastiska lekcija, vieslekcija, un mēs esam pīsaistieši vienkoši lelu cilvēku šajā te inovāciju zinātnē, ja mēs tā varam izsacētīs, tas ir Zinis biedrības vadētoja, kas ir zināšana un inovāciju sabiedrība, Vitu Brakovsku. Es nezinu, ka ieeja šai avantūrai bija pīkratusi, jo sarežģītajā un aizņemtajā grafikā, bet ar ļoti lielu uzstājību mēs esam atvilinoši jau 1. Maijā uz Kosovu, lai ieeja 2 stundu laikā, tad īdats to dzirksti cilvēkus, jauniešus, esūšajos, tūpūšajos uzņēmējos, tad darēt vēl vairā un labāk. Kas ir konkursa mērķa auditorija vai tikai jaunie, tiešām gadu vecumā jaunie uzņēmēji vai arī jaunie uzņēmēji, kuriem tās idejas ir jaunas? Mēs neliekam limitus. Noteikti nē. Tī nav godi, tī drēžāk ir jaunie uzņēmēji pēc savas uzņēmējdarbības redēšanas. Un noteikti tī ir uzņēmēji, tā kā Gunta, piemēram, kas ir gatavi atsatīstēties, kas ir gatavi piedāvāt kaut ko jaunu, kas ir gatavi darēt citādas lītas, jā, būt savādākim. Un varētu mazu, varbūt, informāciju par to, kad, kas notiks, kad var pieteikties? Tātad 1. Maijā, 10. Kursovas muzikas un mokslas školā, mēs jau notiek šeit nedarbinīca, lai ko tu domāji citādāk. Un šos te, varbūt, dīnes, pusdīnes laikā, tad mēs klausēsimies šo te vieslekciju no Vitas Brakovskas. Toļauk mēs jau bijis pieredzes stāsti no aizvedēto godā laureātēm, trim sievietēm uzņēmīgam, kietat jūs nonoca no savas idejas līdz idejas realizācijai, un mēs arī izskatāsim šo te step-up veidlapu, ja prezentēsim jaunu šogada step-upu. Un tā kā mēs redzam, ka ir pieprasījums no tūpošajiem uzņēmējiem, arī šogad pašvaldība ir palielinojusi šo te summu, un kūpējis fonds ir 5000 eiro, un katrs, kā jūs jau sacēt, katrs projekts var iegūt līdz 2000. Tas nozīmē, ka no 1. Maija līdz 29. Maijā katrs, kas ir gatavs uzsākt savu uzņēmējdarbību vai paplašanot jau esošu uzņēmējdarbību ar kaut ko jaunu, var mojaslapā www.karsava.lv atrast šo te nolikumu, veidlapu, aizpildēt jū, īsnēt pašvaldībā. Un es ļoti ceru, ka mēs nokušajā godā, pitādu pat laiku, tiksimies kuplokā skaitā ar šīm te jaunīm ieguvējiem. Noslēdzētu mūsu sarunu, kādi būtu jūsu ieteikumi jaunajiem uzņēmējiem, kuri tikai plāno sākt savu darbību? Es domāju, Gunta, būtu labāks ieteicies, ka darba darētos. Nu, principā, tas ir mans personīgais viedoklis, bet ja cilvēks ir darbaholiķis, ja viņš ir gatavs vairāk izdarīt, nekā viņam prasa, ja viņš ir gatavs vairāk iemācīties, nekā viņam vajag, tad tas ir tieši īstais dzīves veids, ko viņš var uzsākt ar uzņēmējdarbību. Jo, principā, nu, tas ir grūti iedomājums, ja cilvēks domā, ka viņš pie tā masas piestrādās, vai viņš savas 8 stundas nostrādās, un viņš aizies gulēt 11, un viņš vairāk neko citu nedomās, kā tikai par saldu miegu, nu, tad reāli tā nav. Ja tu gribi attīstīties vai kaut ko domā uz priekšu, tad, manuprāt, cilvēkam ir jābūt tādam aktīvam. Tā lūk. Es varbūt nobeigšu savu stāstu, tas nav joks, bet vai jūs abas zināt, ar ko ziloņs un tauriņš ir līdzīgi? Vai kas jūs apvīnāja? Es personīgi nezinu. Es arī nezinu. Tos ir gaidas, jo uzņēmējs no pašvaldības un no valsts gaida, lai jis pašvaldība jai ir kā ziloņs stabila, paredzama, bez liekām kustībām, aizsargājoša, liela.
Bet savukārt mēs, kā pašvaldība, no uzņēmējiem gaidām, lai īrķie tauriņiem. Lai īspie manevrētu, lai īspie mainītīs, lai īspie būtu radoši un krāsaini. Un varbūt es nu sava subjektīvo viedokļa varu sacēt, ka mēs, kā pašvaldība, ļoti cenšamies būt kā tas ziloņs, kas uz saviem soņiem spēja turēt ļoti daudz krosainu tauriņu, un es ceru, ka Korsavas novada ziloņs Latvijai būs visskaistākais. Būs. Jā. Liels paldies jums par sarunu. Paldies, ka skatījāties, un es ceru, ka šī saruna nomotivēs jūs arī piedalīties Stepa konkursā. Paldies un visu labu!